Pasaulē tāds kā tu esi tik viens. Tiecies uz mēnesi, bet ja tur nenokļūsi, attapsies starp zvaigznēm. Visa pasaule ir iedvesmas pilna. Ieraugi savējo. Ieraugi savējo ar Viasat zelta paku un Viaplay Sports par 27 eiro mēnesī. Tavs iedvesmas lidojums ar Viasat labāko filmu izlasi, labākajiem aktieriem un spožākajiem režisoriem žilbinošās iknedēļas pirmizrādēs. Viasat. Mēs ticam iedvesmai.